Re, viss ēters ir te! Masļenko traģēdija ir viena no drūmākajām vēstures notikumu lapusēm Latvijas valsts robežsardzes vēsturē. Pēc Padomju Savienības NKVD karaspēka vienības uzbrukuma vairākiem robežsardzes objektiem Abrenes apriņķī 1940. Gada 15. Jūnijā. Dzīvību zaudēja trīs robežsargi un divas civilpersonas. Šodien Baltenavā notika traģēdijas 80. Gaddienai veltīti atceres pasākumu un piemiņas izstādes atklāšana. Vairāk Latgales reģionālā televīzija. Masļenku traģēdijas piemiņas vītā jau pulcējās robežsargi, jau pulsam drēži izaras arī valsts prezidents, kad piemiņētu tik biedēgu valsts robežsardzes viesturis notikumu. Valsts prezidents Egils Levits Baltenavā ieradās kopā ar valsts robežsardzes vadību. Atceres pasākumā viņi vēlreiz uzsvēra, ka pirms 80 gadiem pēc uzbrukuma Abrenes apriņķa robežkontroles objektiem dzīvību zaudēja 5 cilvēki, bet 37 tika sagūstīti un ieslodzīti Ostrovas cietumā Padomju Savienībā. Bija uzbrukumi vēl divām sardzēm, no kuriem tie tika atvairīti. Līdz ar to robežsargi kā tobrītā tagad sargāja Latvijas robežu un pildīja savu pienākumu. Latvijas robežsargi ar savu dzīvību veselību pierādīja to, kā notika Latvijas okupācija. Valsts prezidents uzrunā mudināja iedzīvotājus tolaik notikušo saukt īstajos vārdos. Ziņu aģentūra nākamajā dienā vēstīja nevis par neslēptu kaimiņu valsts agresiju un robežsargu varonību, bet tikai par šķietami kļūmīgu atgadījumu pie Latvijas un Krievijas robežas. Un cīņa pret savu valsti sākās tieši šeit, pirms 80 gadiem. Robežsargi Valdis Grīnvalds, Kārlis Beizaks, Pēteris Cimoška, Jānis Macītis toreiz izdarīja savu izvēli un cīnījās. Un tādi viņi nebija vienīgie. Pasākumu apmeklēja arī nu jau atvaļinātais robežsargs Gunārs Abrickis. Viņa vectēvs 1940. Gada 15. Jūnijā atradās 3 km attālumā no notikuma vietas. Redzēja to savu vectēvu Jezupu Abricki, kurais tajā liktenīgā naktī atradās tajā vietā un sniedza palīdzību. Viņš kā robežsargs sniedza palīdzību kaimiņu tieši Masļenku lejnieku sardzē. Viņš jau no paša sākuma jau bija savā zemes patriots, dēls arī turpināja gaitas iestājas zemesardzē, un es arī iestājas robežsardzē. Tas bija tiešām tāds ļoti sopīgs notikums mūsu valsts viesturī. Mārpjūs atēmam ar pučētām nolīkām, gudinām tos cilvēkus, kas atdevuši savus dzīvības par mūsu Latviju. Baltenavas muzejā līdz 1. Oktobrim varēs aplūkot arī traģēdijai veltītu izstādi ar tās norises vietas maketu, bet pirms 4 gadiem Baltenavā atklātā piemiņas vieta ir vienīgā, kas veltīta tieši Masļenkiem, un kur tagad ik gadu tiek pieminēti valsts robežsardzes vēstures traģiskākie notikumi. Ausmas Prukta, Andrejs Mažāns, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.